Septembris ir Madonas notpētniecības un mākslas muzeja jubilejas mēnesis. Šogad aprit 75 gadi kopš tā dibināšanas 1944. Gada 20. Septembrī. Tolaik ar vienu darbinieku, direktoru Elzu Rudenāju, kurai drīz tiek piešķirts palīgs zinātniskā līdzstrādniece Anna Eihmane. Atzīmējot Madonas muzeja 75 gadi, vēsturē jau esam ieskatījušies, bet lai tomēr atgādinātu daudziem, jo daudziem apmeklētājiem, kāda ir bijusi mūsu vēsture, mēs esam kļuvuši arī un kļūstam mazliet mūsdienīgāki, it īpaši tagad septembrī izvēršot tādu stāstu ciklu sociālā platformā Facebook un arī Instagram kontā, kur katru dienu dalāmies ar tiešām ļoti mazzināmiem vai aizmirstiem faktiem, fotografijām, kas rāda, kāds muzejs ir bijis, un arī par to, ko mēs vēlamies no tā paņemt un parādīt nākotnē. Interesanti, ka laikam ejot vairāk kārt mainījies Madonas muzeja nosaukums. 1963. Gadā mainās arī tā profils un līdzinējumu notpētniecības darbam pievieno vārdu māksla. Un līdz pat šodienai tas nes nosaukumu Madonas notpētniecības un mākslas muzejs. Mēs joprojām darbojamies ļoti, ļoti aktīvi. Esam no vienas nelielas privātmājas izauguši līdz trīs lielām ēkām. Divas Madonā, vienas Sarkaņos. Un pamatfunkcijas jau un pamatvērtības paliek tas pats. Tas ir muzeja krājums. Tie ir vairāk kā 133 tūkstoši. Tā ir krājuma digitalizācija, kas ienāk šobrīd, kas ļaus ielūkoties daudz vairāk apmeklētājiem, ne tikai uz vietas, bet arī kopkatalogā. Līdz tak uz tam pētnieciskais darbs un jauna forma ieviešana darbā ar muzeja apmeklētājiem. Muzejā notiek paaudžu maiņa, ienāk jaunie speciālisti ar vēlmi darboties, ar savu zināšanu pienesumu. Un tā rezultātā top daudzveidīgas izstādes, pasākumi. Sākas mums ļoti aktīva sezona pasākumiem. Aicināsim apmeklētājus. Šobrīd atklāsim divas krājuma nozīmīgas izstādes, kas būs gan par mākslas krājumu, gan arī par citām krājuma kolekcijām, parādot mazāk zināmo darbu apmeklētājiem, kā priekšmets nokļūst muzejā, kāda ir viņu aprakstīšana, kas ir restaurācija, ieskatoties mazliet aiz muzeja neredzamās robežas. Tas ir arī šobrīd ļoti intensīvs darbs pie jaunās ekspozīcijas Madonas novada vēsture, 1918. 1940. Gads. Šajā ekspozīcijā, tā būs virtuālā ekspozīcija, ļoti daudz dokumentu, faktu, notikumu, laikmeta liecību tiks atspoguļot, un kā pierādīja tas, ka mēs savā mājaslapā ievietojot vēsturiskus faktus, cilvēkiem tas ļoti, ļoti interesē. Kaus ar muzeja apmeklētāji. Daudzveidīgas, interesantas un alaši saistošas ir skolēniem domātās izzinošās muzeja pedagoģiskās nodarbības un radošo aktivitāšu nedēļas, ko iecienījuši nevien paši madonieši, bet arī skolēnu grupas no citiem novadiem. Šajā rudens sezonā mēs arī piedāvājam divas interesantas programmas muzejam skolēniem, profesijas muzejā, kur var apgūt un uzzināt, kādams profesijas vispār ir muzejā nepieciešamas, un otra, pateicoties Kultūra Kapitāla fonda atbalstam, mums būs par pilsētu būvniecību, tātad aicināsim izzināt gan pilsētvidē, gan Madonas muzejā, gan arī braucot uz skolu par to, kā veidojusies Madonas pilsētas apbūves vēsture. Tā kā strādājam par to, lai izglītotu skolēnus arī turpmāk uz priekšu. Uzsverot katru atbalstītāju un apmeklētāju nozīmi muzeja darbā un tā pilnveidē, savu 75. Dzimšanas dienu muzejnieki aicina svinēt kopā, baudot dvēselisku arfistes Dārtas Tisenhofas solo koncertu. Sandra Zariņa, Kārlis Kumsārs, Vidzemes televīzija.